Re, viss ēters ir te! Dejas basām kājām, plecu pie pleca tūkstošiem dažādu paaudžu tradicionālās mūzikas cienītāju un īstena festivāla gaisotne. Tas festivāls. Šis festivāls ir liela daļa no manas dzīves. Cik tālu es varu atcerēties, es vienmēr esmu šeit bijis. Redzēt un satikt tik daudz draugu un līdzīgi domājošu cilvēku, kuriem patiešām patīk tradicionālā mūzika, ir ļoti brīnišķīga, sirdi sildoša sajūta. Tā viens šķiet, ka Igaunijas pilsētiņa Vīlande atrodas ārpus pandēmijas sašķobītās ikdienas un ka Covid pasaule ar šo gandrīz nekādi nekrustojas. Vienīgais, kas liecības no šī gada festivāla ļaus nesajaukt ar iepriekšējiem, ir daudz mazāki apmeklētāju pūļi. Pieejas festivāla teritorijā jādezinficē rokas un tieši te daži darbinieki satiekami sejas maskās. Pieejas jau uzrāda tikai biļete, bet Covid certifikāti vai negatīvi testa rezultāti apmeklētājiem netiek prasīti. Šeit ir ierobežojumi. Mums teritorijā nav atļauts dienā uzņemt vairāk nekā 5000 cilvēku. Domāju, ka mums ir diezgan paveicies, jo dzirdēju, ka mūsu valdība tieši šodien nolēma ieviest papildus ierobežojumus. Mums noteikti šogad būs finansiāls zaudējumi apmēram 70-75 tūkstoši eiro, bet neskatoties uz to, ir svarīgi saglabāt šo tradīcijas nepārtrauktību. Ir patīkami redzēt, ka cilvēki brauc uz šejieni klausīties tautas mūziku, un es ticu, ka šajā mūzikā ir kas tāds, kas spēj uzrunāt tik vienu. Jau 24 gadus esmu šī festivāla apmeklētāja pulkā, un tas ir kļuvis par dzīvesveidu. Ir ļoti svarīgi, ka šeit satiekoties atšķirīgām tautām, cilvēkiem no dažādām valstīm, mēs viens otru saprotam tikai ar mūzikas, dejas un ķermeņa valodas palīdzību. Šis festivāls mums ir kā otra Ziemassvētki. Šeit mēs aizmirstam visas ģimenes un finansiālās problēmas. Ir tikai dejas. Mūsu bērni ir uzauguši ar šo mūziku, un mēs arī. Un kad mēs braucām uz šajieni, bērni teica, uzliec tagad folk mūziku, jo mums jānoskaņojas festivālā. Pagājušajā gadā pandēmijas un ierobežojuma dēļ ierasto festivālu aizstāja divu dienu tradicionālās igauņu mūzikas koncerti tikai vietējai publikai. Taču šogad festivāls atkal atguvis starptautisko vērienu. Pārskatāmā pagātnē programmu allaž papildinājuši arī Latvijas mūziķi. Šogad piedāvājumu uzstāties festivālā koklētāja Laima Jansone saņēma tieši dzimšanas dienā. Tikai dažas nedēļas pirms jau bija jābūt Vīlandē. Un šoreiz Latvijas vārdu viņa te pārstāv kopā ar DJ-u Monsta, jeb abu apvienību zeme. Vīlande ir tāda viena no manām sirds vietām. Es atceros, ka pirms daudziem gadiem es šeit ierados pašu pirmo reizi, jo šeit ir ne tikai festivāls, bet arī tā kā tas folk music department, kur mācāks augstākajā līmenī tautas mūziku. Vīlande ir tāda Baltijā galvaspilsēta visam, kas attiecās uz mūsdienu tautas mūziku. Es atceros to vispār pašu pirmo reizi, kad tu iebrauc un tev ir tādas lielas acis un tu uz visu skaties kā uz brīnumu. Tik es dzirdēju par šo festivālu, tik daudz labas atsauksmes, kad tiešām jūtos pagūtināts atbraukt šeit un uzspēlēt. Vēl 28. Festivāla atklāšanas dienā uz dažādām skatuvēm pārstāvētas tādas valstis kā Somija un Ungārija. Novērojam, ka dāņu grupa pavada spiedzošu un dejojošu klausītāju pūlis, un līdzīgi ir arī ar trio no Flandrijas. Kopā 4 dienas un 3 naktis ikdienā klusā Igaunijas pilsētiņa Vīlande tautas mūzikas cienītājs uzņems 53 koncertos. Zāne Brikmane, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija no Vīlandes, Igaunijā.